Rīgas Tehniskās universitātes doktoram Maksimam Jurinovam interese par zinātni radusies skolas laikā, kad ķīmijā izstrādāja zinātniska pētniecisko darbu. Pirms tam par ķīmiju man nebija ne izpratnes, ne intereses, nu kā arī bērnam, tur vairāk sports. Es uzreiz sapratu tas pamatus, un kad tu saproti tas pamatus, daudz vieglāk orientēties tālāk tajā visu zinātnē. Un tieši tāpēc man tas viss ieinteresēja, jo es sapratu, ko var panākt, kā ķīmija ir viena no pamatzinātnēm, kas ļauj izstrādāt kaut ko jaunu, dabūt jaunus, izveidot jaunus materiālus un arī radīt kaut ko innovatīvo. Šobrīd Maksim ikdiena paiet Rīgas Tehniskajā universitātē, laboratorijās veicot dažādus pētījumus. Viņš vienmēr ir bijis mērķiecīgs, strādīgs, ļoti zinātkārs un neatlaidīgs. Maksims mums ir, varētu jau teikt, eksperts visā, kas saistīts ar 3D printēšanu. Un 3D printēšana visnotaļ nav vienkārša maza nozara, tas ietver dažādu veidu tehnoloģijas. Es teiktu, ka viņš palēnām kaut ko, kas bija viņa hobijs, padarīja arī par savu darbu un pētniecības virzienu. Latvijas Zinātņu akadēmija Maksimam kā jaunajam zinātniekam piešķīrusi Mārtiņa Strautmaņa Alfrēda Ieviņa vārdu balvu ķīmijā par publikāciju kopu, nanocelulozes saturošu auga eļļas fotopolimerizācijas sveķi, stereolitografijas 3D drukai. Šobrīd tirgū pieejamās izejvielas 3D drukāšanai veidots no produktiem, kas radīt uz naftas bāzes. Maksims izstrādājis jaunu 3D drukas tinti, kas veidot no veikalā nopērkamām auga eļļām, apvienojot tās ar papīra izejvielām. Manā gadījumā tas bija filtra papīrs, kas netika izmantots un kas būtu metams ārā, kuru mēs sasmalcinājam, apstrādājam, ķīmiski apstrādājam un arī dabūjam to nanocelulozes pildvielu. Un apvienojot abas tas pildvielas, mēs dabūjam rezultātus, kas jau bija daudz tuvāki komerciāliem produktiem. Rezultātā Maksims radīs tinti, kas ir ilgspējīgāka un vidē draudzīgāka. Kā izejvielu tintes izveidē ir iespējams izmantot arī pāri palikušo eļļu, kurā pirms tam gatavot, piemēram, frī kartupeļi. Šādā veidā atrisinot veco eļļu utilizēšanas problēmu. Parasti cilvēkiem 3D drukāšana, ka tāda asociējas ar kaut kādu stiepli, kas ir polimērs, kuru mēs izkausējam, un tādu uzklājam uz platformas un dabūjam 3D dimensionālo objektu. Kad es cilvēkiem stāstu, ar kādu 3D druku es strādāju, tad visi brīnās, kā tas ir iespējams, jo mana gadījuma tas tintas ir škidras. Un jau tās tintas, kas ir gatavas, samaisot visas izejvielas, mēs varam ar ultravioletas gaismas palīdzību apstarot un dabūt kaut kādu 3-dimensionālu cieto objektu. Šobrīd doktorantūras studiju laikā Maksims pievērsies materiālu pētījumiem, kas varētu būt pielietojami robotikā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.